Irāna šodien nosūtīja savu atbildi uz kārtējo Donalda Trumpa miera priekšlikumu. Īsumā, Trumps apgalvo, ka Irāna lūdz pēc miera vienošanās, bet Irāna saka, ka šī vienošanās vairāk nepieciešama tieši Donaldam Trumpam. Ja runājam konkrēti, tad Irānā paziņoja, ka viņa augstākais līderis Mačtaba Hamenei ir apsolījis aizsargāt savas valstu kodolieroču un raķešu potenciālu, ko ASV prezidents Donalds Trumps cenšas ierobežot. Un Hameneģu pat piedraudēja ar graujošu triecienu Amerikas Savienotajām valstīm. Tomēr diplomātija nav apstādināta un puses turpina apmainīties ar miera plāna projektiem. Tajā pašā laikā ne tikai Irāna, bet arī Amerikas mediji apšaubīja ASV aizsardzības ministra Pīta Hekseta paziņojumu par šī kara izmaksām. Un viņa apgalvo, ka šī summa ir vismaz 2 reizes lielāka nekā tika paziņots iepriekšējā dienā. Mani sauc Aleksejs Pičs, apspriedīsim šo tēmu kopā, bet pirms mēs sākam, lūdzu abonējiet šo kanālu, uzspiriet patīk šim raidījumam un atstājiet jebkuru savu komentāru zem šī video. Turklāt abonējiet manu Telegram kanālu Pičs News, sētos to ir šī video aprakstā. Tur mēs publicējam operatīvas ziņas tiklīdz tās parādās. Tātad Irāna ir iesniegusi savu atbildi uz pēdējiem Amerikas Savienoto Valstu grozījumiem kara izbeigšanas plāna projektā. Irānas atbilde liecina, ka diplomātija tomēr nav pilnībā iesaldēta. Un tas notiek uz tā fona, ka ASV prezidents Donalds Trumps saglabā jūras blokādu un apsver jaunus militārus pasākumus pret Irānu, kurus mēs ar jums starp citu apspriedām atsevišķā raidījumā šajā YouTube kanālā burtiski vakar. Īsi iepazīstināšu ar situāciju. Aizvadītajās brīvdienās Irāna iesniedz Amerikas Savienotajām valstīm priekšlikumu par darba atsākšanu, Ormuza šauruma atvēršanu un kara izbeigšanu. Tātad būtībā noslēgt šādu miera vienošanos. Taču Irāna ierosināja kodolsarunas atlikt uz vēlāku laiku. Tātad faktiski atgriezties sākuma punktā, no kura šis karš arī sākās. Pirmdien Baltānam īpašais sūtnis Stīvens Vitkovs nosūtīja grozījumu sarakstu, kas vērst uz kodola jautājumu atgriešanu nākotnes miera līguma projekta tekstā. Un lūk viens no šiem ziņojumiem. Grozījumi ietvēra prasību Irānai pat nemēģināt izvest bagātināto urānu no saviem bombardētajiem kodolobjektiem un neatjaunot jebkādu darbību šajos objektos. Kamēr turpinās sarunas. Un uz šī fona Trumps paziņoja, citēju, neviens nezina, par ko notiek sarunas, izņemot mani un vēl dažus cilvēkus. Viņi ļoti vēlas noslēgt darījumu. Mums ir problēma, jo neviens īsti nezina, kas Irānā vada lietas. Līderi, tā ir neliela problēma. Atbildot, Irāņi apgalvo, ka tieši Trumps izmisīgi vajag šo darījumu, bet Irāņi var atļauties vilkt laiku vēl pāris mēnešus, pilnīgi noteikti. Jāatzīmē, ka ceturtdienas pēcpusdienā Trumps vadīja sanāksmi ar savu nacionālās drošības komandu par Irānu, kas ilga apmēram 45 minūtes Baltānām situāciju centrā. Sanāksmē piedalījās viceprezidents J.D. Vence, valsts sekretārs Marko Rubio, aizsardzības ministrs Pits Heksots, centrālās izlūkošanas pārvaldes direktors Džons Redklifs un padomnieks, kā arī tas pats sūtnis Stīvens Vitkovs. Savukārt ASV centrālās pavēlniecības komandieris admirālis Brets Kūpers un apvienotās štābu priekšnieku komitejas priekšsēdētājs ģenerālis Dens Keins informēja Trumpu un viņa komandu par jaunajiem iespējamās militārās rīcības plāniem pret Irānu. Šos plānus, lai nav jāatkārtojas, mēs jau vakar apspriedām šajā YouTube kanālā. Ja palaidāt garām, dodieties uz kanālu un noteikti noskatieties. Kas attiecas uz Irānas atbildi, pagaidām tas nav precīzi zināms, taču publiski Irāna sūta nepārāk draudzīgus signālus. Irānas augstākais līderis Mačtaba Hamenei kārtējā rakstiskajā vēstījumā apsolīja aizsargāt savas valsts kodolpotenciālu un raķešu potenciālu, ko ASV prezidents Donalds Trumps cenšas ierobežot. Turpinājumā citēšu Mačtabas Hamenei paziņojumu, ko izplatījuši Irānas mediji. Citāts. 90 miljonu lepnu un godīgi irāņu, gan pašā valstī, gan ārpus tās, uzskata visas Irānas garīgās, cilvēciskās, zinātniskās, rūpnieciskās un tehnoloģiskās iespējas, no nanotehnoloģijām un biotehnoloģijām līdz kodolpotenciālam un raķešu potenciālam, par nacionālo bagātību. Tātad irāņi negrasās to visu atdot. Paziņojumu nolasīja Irānas valsts televīzijas vadītājs ceturtdien, 30. aprīlī vēlu vakarā.
Pats Mačtaba Hameneģi nav parādījies sabiedrībā kopš brīža, kad kļuva par augstāko līderi pēc sava tēva Alī Hameneģi nāves ASV un Izraēlas gaisa trieciena laikā. Mēdīji rakstīja, ka Hameneģi jaunākais varētu būt ievainots, taču Teherāna to noliedza. Turklāt Mačtaba Hameneģi norādīja, ka Irāna saglabās kontroli pār Hormuza šaurumu. Pēc viņa teiktā, Irānas kontrole pār svarīgo ūdensceļu padarīs Persijas līci drošāku, bet tiesiskās normas un jaunā Teherānas pārvaldība attiecībā uz šaurumu nāks par labu visām reģiona valstīm. Tāpat Irāna piedraudēja, citēju, ar ilgstošiem un sāpīgiem triecieniem pret amerikāņu spēkiem, ja Vašingtona atsāks uzbrukumus un atkal izvirzīs pretenzijas uz Hormuza šaurumu. Kopumā neizskatās, ka Teherāna būtu gatava piekāpties Donalda Trumpa prasībām pilnībā. Bet tas, protams, vēl nav viss. Tagad Irāņi atklāti izsmēja ASV aizsardzības ministra Pita Hekseta vērtējumu par to, cik daudz naudas ASV jau ir iztērējušas karam pret Irānu. Pits Heksets nesenajās uzklausīšanās ASV Kongresa senātā paziņoja, ka ASV karam ir iztērējušas $25 miljardus. Irāņi paziņoja, ka šī summa ir 4 reizes lielāka, nemaz nerunājot par tiem zaudējumiem, ko cieš parastie cilvēki. Piemēram, amerikāņi, jo degvielas cenas ir pieaugušas līdz rekordlīmenim. Pēdējo reizi šādas cenas bija 2022. gada jūlijā, kad Krievija veda pilnamēroga karu pret Ukrainu. Lūk, tagad šīs cenas tur ir $4,3 par galonu, dažviet pat augstāks. Bet, ja Irāņi acīm redzami iemeslu dēļ, protams, pārspīlēs šo skaitli, tad amerikāņu mediji tomēr aprēķina reālos skaitļus. Jo runa ir par viņu nodokļiem. Un šeit pēc amerikāņu amatpersonu datiem, kas balstās uz iekšējiem novērtējumiem, ASV ir iztērējušas karam pret Irānu vismaz $50 miljardus. Tas ir gandrīz 2 reizes vairāk nekā oficiāli atzīst Pentagons. Šo informāciju atklāja kanāls CBS News. Un pēc kanāla avotu teiktā summa $25 miljardu apmērā neietver bojāto un iznīcināto tehniku, kā arī zaudējumus ASV militāriem objektiem tuvajos austrumos. Lielākā daļa līdzekļu tiek izlietota munīcijas krājuma papildināšanai. Turklāt amerikāņu karavīri ir zaudējuši vismaz 24 izlūkošanas un trieciena bezpilota lidaparāts MQ-9 Reaper, kuru katra vērtība ir no $30 miljoniem. Tas nozīmē, ka tas jau ir vismaz $720 miljoni. Turklāt ņemiet vērā, ka tur tika bojāta aviācija, notriekti lidmašīnas, notriekti helikopteri, uzbrukumi militārajai bāzei, aviobāzei Saudarābijā un tā tālāk. Turklāt papildu izdevumi ir saistīti ar degvielu, spēku pārvietošanu un militārās infrastruktūras izvēršanu. Un lūk, senators demokrāts Kris Kunts arī paziņoja, ka $25 miljardu novērtējums ir acīm redzami par zemu un neietver izdevumus par karaspēku uzturēšanu reģionā 2 mēnešu garumā. Kas attiecās uz izdevumiem militāro bāzu atjaunošanai un būvniecībai, Pentagons pagaidām vispār nav spējis nosaukt pat aptuvenu summu. Savukārt avoti apgalvo, ka gandrīz visas ASV bāzes tuvajos austrumos vienā vai otrā veidā ir cietušas no Irānas uzbrukumiem. Un karš jau ietekmē Amerikas Savienoto Valstu ekonomiku. Senāta bruņoto spēku komitejas sēdē kongresmenis Roks Hanna jautāja Pentagona vadītājam Pitam Heksetam, cik gan šī kampaņa izmaksās valsts iedzīvotājiem, ņemot vērā benzīnu un pārtikas produktu cenu pieaugumu. Benzīnu un pārtikas produktu. Un lūk, ministrs Heksets izvairījās no tiešas atbildes, tā vietā piedāvājot padomāt, citēju, kāda būs cena, ja Irāna iegūs kodolieročus. Tātad Pīta Hekseta padoms visiem amerikāņiem – pacietieties. Nepatīk, bet pacietieties. Un te ir svarīgi atzīmēt, ka Kongresa komitejas sēdes notiek laikā, kad ASV prezidenta administrācija apspriež papildu līdzekļu piešķiršanu izdevumu sekšanai un arsenālu papildināšanai. Šis skaitlis ir ļoti svarīgs. Amerikāņu amatpersonas plāno pieprasīt līdz pat $200 miljardi. Šis skaitlis jau ir reālāks. Tajā pašā laikā Trumps pieļauj iespēju atsākt militāras darbības, izmantojot jaunākās hiperskaņas raķetes Dark Eagle, kā arī nosūtīt specienības urāna krājumu sagrābšanai, ja Irāna nepiekāpjas. Savukārt Irāna, kā redzam, nav īpaši noskaņota piekāpties. Šeit likšu daudz punkti. Kāds ir jūsu viedoklis? Kādi ir jūsu secinājumi? Rakstiet komentāros zem šī raidījuma, abonējiet kanālu, nospiediet zvaniņu un neaizmirstiet nospiest patīk. Ja vēlaties atbalstīt šī YouTube kanāla darbu, to var izdarīt ar jebkādu ziedojumu vai kļūstot par sponsoru YouTube.
Visas saites un rekvizīti ir šī video aprakstā. Tur ir dažādas platformas, dažādi varianti. Izvēlieties to, kas jums ir piemērots. Būšu pateicīgs par jūsu atbalstu. Ar to arī viss audzējiet sevi. Visiem atā!